piemēram, ģitāras un klavierēm, nu, taustīju instrumentiem. Nu, bungas ir vispār ļoti interesants izgudrojums. Es spēlēju gitāru un dziedu. Un visu. Spēlēju taustiņus un domāju, ka mūsu mūzika ir diezgan atbilstoša mūsu gadam. Grupā spēlēja basgitāru un dziedu. Я играю в группе Гуарана, я играю на гитаре. Наша группа образовалась 1,5 года назад и поставим прошли некоторые изменения, но сейчас все нормализовалось. Мы играем в стиле хардкор. Многие путают этот стиль с стилем техно, думают, что хардкор только может быть техно. Но такие группы, как Sepultura, Metalhead, Biohazard, Deftones, Korn, все играют в стиле хардкор.
Mūzika skatīties Lionās ir visai interesanti. Kādos 70. Gados ļoti labi, ļoti augsts klases muzikants Lionās spēlēja un dzīvoja. Daudz no viņiem ir. Daži ir nomiruši, daži ir nodzērušies, daži ir aizbraukuši kaut kur projām citur. Bet to mēs tam esam no daudziem mācīties. Un repetēt, māra tēvs, kas ir bijis ļoti labs bundinieks savā laikā. Un tev tādi cenš no viņa kaut ko mācīties. Tāpat jūs gan jau bijāt pie Brainstormiem. Viņa Ainārs Boks, viņa tēvs atvenāk spēlēja bundus ļoti labi. Un tās tradīcijas viņas pāriet uz bērniem vai teiksim, uz jaunāko paaudzi. Es domāju, rokmūzika Lionās jau ilgi diezgan ilgi. Vai labi mēs spēlējām, vai slikti, vai cilvēkiem patīk. Bet daudz arī saka, ka patīk viņiem tas, kā mēs spēlējām. Nu, daudz arī saka, ka viņiem patīk, bet nu, pēc tam viņi tur saka mums, ka patīk, bet citiem viņi tur nesko vēl piestāst. Bet tas nav galvenais, kas mums ir. Mūsu klausās, es domāju, mūsu pazīstamie tuvākie draugi. Diez vai mūsu vecāki ir dzirdējuši kādu no mūsu ierakstītajām kastēm. Nu, šeit pat studijā. Vismaz mani tiešām nav dzirdējuši. Vispār koncertos galvenais ir publiku uzkurināt. Tam tu spēlē, ko gribi, tad viņi ārdīsies un tā tālāk. Man Elfi mūzikā ir Beatles, Rolling Stones, The Doors, Creedence, ko arī es mēģinu atdarināt savā spēlēšanas stilā. Konkurenti Līvānos varbūt ir divi, tas ir Andris Tikāns un Jānis Rudzītis pārējais, jo es esmu apsteidzis savā bazgitāras spēles mākslā. Mēs iedvesmojamies arī no daudzām grupām, kuras jau iepriekš minēju, un tas palīdz mūsu mūzikai būt tādai, kāda tā ir. Pie mums ir spēlējuši daudzi cilvēki, bet viņi neatbilst mūsu stilam, un tāpēc mēs viņus vienkārši aicinājām iet prom. Tas ir labs vārds, ja? Un ar tādiem šitādi gariem vadiem mēs sākām. Mēs spēlējām, mēs Māris. Un Boks Ainārs. Pēc tam vienkārši mūsu muzikālie uzskati mainījās, un mēs labprātīgi nolēmām sadalīties, un Boks aizgāja spēlēt uz citu grupu, un mēs atkal nodibinājām jaunu citu grupu, un caur mūsu grupu ir izgājuši gandrīz visi, kas Lībānos spēlē gitāras, man liekas, kad ir 20 cilvēki varētu būt. Un tāda laika gaitā tas viss, kur ārēs sāka, bungas ir, kaut cik jau iemācījies, ir. Mārķis basgitāru spēlē, es uz gitāras un balsi un Indras Kalniņš uz sintezātoru, Imanta Kalniņa dēls tur cita. Pirmais koncerts notika baseinā, toreiz spēlēja Voks, Ainārs, Māris Vaivots, Mārtiņš Pastars, Kārlis Garjānis un Indras Kalniņš jau spēlēja šajā grupā. Daudz kas mainījies, tad sastāvs ir pavisam cits un notikuši vēl daudzi koncerti. Viens no pēdējiem bija pie kafejnīca Sarka, ļoti tās plašas pasākums. Un tā tuvākajā laikā gan jau būs vēl kāds. Vienkārši laika pazaudēšana, es domāju. To es tā uzskatu, jo cilvēkam ir dzīve jānodzīvo, tā lai viņš daudz ko redzētu un daudz ko sasniegt. Viņš pēc iespējas dzīvi dzīvo, nodzīvotu vieglāk un nepiepūloties daudz.
un nestrādāju tur kā visi tur 8 no rīta aiziet uz darbu, atnāk vakarā noguruši, un tā viņi paguļ un atkal uz darbu. Tas ir kaut kā vienmuļa dzīve. Es, piemēram, gribētu dzīvi nodzīvot normāli, redzēt daudz ko. Daudziem cilvēkiem tas ir. Viņi vienkārši to nesaprot, viņiem arī citādam domā. Такой музыки фанатов не очень много, но есть некоторые преданные такие. Ну, главное, что самим нравилось, а остальные как-то не волнуют. Музыка у нас классная. Она у нас, сами слова и тексты, музыка, она вот как вдохновение. Иногда, когда куда едем, какая-нибудь история, мы про это пишем. Песня у кого-то какое-то сложилось впечатление. Вот и там забойных таких гулянок. Так вот, что есть, конечно, их проходит концерт там в Ливанах, там, ну не часто. Больше, конечно, мы выступали в Далзе. Нас пригласили туда, и недавно было тоже мероприятие такое. Там. Так что хотелось бы побольше, конечно, чтобы было концертов побольше. Да, потому что и проблема, что организаторы, они более думают не о том, а не о группах конкретно, а чтобы, да, заработать на таких группах, как мы, молодых, деньги, заработать. Там, чтобы мы, ну, там, играли, там, публика приходила, и, ну, организатор получал, ну, зарабатывал на этом деньги. Ну, не каждый, но, конечно, организатор... Такие, ну, как бы у него такая задача такая, он такой, ну, проблема тут в том, что они как бы думают, ну, только о себе, там, а не так, что, о группах там вообще, там, такого вот. Ну, я думаю, все будет нормально, и главное играть и пить больше водки. Pirmais mērķis ir iekarot Latviju. Sam mēs domājam izceļot uz Eiropu, nu, tas ir aptuveni. Uz gadiem diviem, trījiem, kad mēs pateltam savu profesionālo līmeni. Un tagad mums, protams, vēl ir tagad priekš Līvāniem, nav nu matīgi klikti. Kā esam atzīta grupa diezgan. Trūkst, protams, vēl viena grupa, kad viņa tehniski iemesli dēļ nav bijis skaidri ierasties šeit. Tāpēc mēs esam tikai tie, ko jūs pašāk redzat. Muziku, kādu sačiņāju jā, как гитарист. И, ну, бас идет, товарищ вот у нас сочиняет, а за барабаны отвечает тоже наш барабанщик. Привет, я тоже там. Следующая песня называется «Гнилой». И она посвящается всем паразитам против всех паразитов природы. Тексты наши песни, а вообще о жизни, о том, что мы видим своими глазами, ну, просто. Потом это мы видим, это как-то переваривается в нас, и получается песня там о жизни, там, о насилии, о любви, о сексе, о работе,
Ну, короче, о всем, что интересно вообще, что молодым прет слушать. Наши тексты песен, каждый может относиться к ним по-своему, как он хочет, там, у них нет ли призывы к насилию, там, или к какому-то разврату. Это каждый воспринимает, как он хочет. Кто гнется немножко. Главное, чтобы человек там не гнил, да. А там все будет нормально. Да, все равно все будет гнить. Ты думаешь? И восстанавливаться. Не, он будет, понимаешь, гнить и сдыхать. И будет расти новое. Ну, как он сдыхает, значит, он опять живет. Ну, ты в следующей жизни будешь лягушкой. Нет, лягушкой нет. Покрышка для мотоцикла. Ага. Как мы на вопрос так не ответили. Нет. Thank you.
Да. Твою буду, если рекламируют свои штаны, бля, ты выйдет, скажи, бля, джем, но кожаные штаны. Это я в будущем. Я в будущем. Дядька такой. О. Хайнеджер. Soul Fly, Макс, там, бля. Вообще там. Больше там вот такие. Детки там. Девчонки, бля. Ну такие там дум, ну такое там. Много такого. Следующий речитет, наверное, еще будет. Продолжение.
Beigas, tad diezgan nerādu. Neietekmēs. Izdzekļi vajag.